Labdien! Vilcienā brauca kāds gados vīrs ar savu dēlu, kuram bija 25 gadi. Un dēls visu laiku tādā sajūsmā teica: "Tēti, skaties, vilciens sāk braukt un koki sāk atkāpties." Pēc kāda brīža viņš saka: "Tēti, paskaties, kādi mākoņi un kāds ezers skaists." Un, tu zini, no malas sēdēja kāds jauns pāris un tā skatījās ar tādu skatu tā kā nonicinošu. Tā sieviete piegāja pie tā vecā vīrieša un saka: "Jums būtu jāparāda savus dēls kādam ārstam slimnīcā, lai varētu pakonsultēt un varbūt viņam var palīdzēt." Un tad tēvs atbildēja: "Mēs jau braucam no slimnīcas. Šodien mans dēls pirmo reizi var redzēt." Redzi, šie cilvēki no malas skatījās un, protams, viņam likās, ka šis 25-gadīgais jauneklis, var teikt, jā, viņš uzvedās kā mazs bērns. Bet, protams, priekš viņa tas bija ļoti tāda liela sajūsma, ka viņš var redzēt un ka viņš var tagad to visu baudīt, kas apkārt notiek. Un no malas cilvēki soda. Un mēs zinām, ka nevienmēr sods ir tiešām tāds īsts, jo tu nezini, kādi cilvēka motīvi, tu nezini, kāpēc viņš tā tieši pateica vai kāda situācija ir bijusi. Mēs esam ātri uz tiesāšanu, nevis uz tādu līdzjūtību. Mums ir grūti atturēties no tiesas. Un mēs vienmēr ātrāk sākam kaut kā iekšēji nosodīt, nonicināt to cilvēku. Un, kad mēs lasām Dievu vārdu, te ir rakstīts 1. Korintiešiem 4. Nodaļā un 5. Pantā tā: "Tā tad netiesājiet priekšlaikus, tiekams tas kungs atnāks. Tas arī cels gaismā, kas bija apslēpts tumsībā, un atklās siržu nodomus, un tad ik vienam būs sava uzslava no Dieva." Mans mīļais kungs, tu zini, kādā situācijā arī šis cilvēks ir. Varbūt viņš arī ir nesaprasts, viņš varbūt arī ir nonicināts par to, ka viņš varbūt nedara tik daudz, kā viņam būtu jādara, jo neviens neredz, ka viņam iekšā ir nespēks, ka tā jau viņš dara vairāk, nekā viņš spēj. Un varbūt no malas cilvēks skatās, ka tas ātrums dzīves ir ļoti lēns un nesaprot, ka iekšēji ir kaut kāda problēma. Un daudz tādas lietas, Dievs, es Tev lūdzu svētī, lai tiešām mēs varam skatīties uz Tevi, Dievs mans, un uzticēties Tev. Dievs, es Tev lūdzu palīdz mums nebūt soģiem, jo Tu esi vienīgais soģis, bet būt tiem, kas šodien palīdz, kas šodien atbalsta, kas šodien aizlūdz, kas šodien stiprina citu. Es pateicos Tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Dievs svētība Tev šai dienā. Uz redzēšanos.